Re, viss ēters ir te! Bet, ja slimnīcas vairs nevarēs uzņemt visus Covid pacientus, tiek minēta iespēja lūgt gan ārvalstu palīdzību, gan lauka hospitāļu būvi. Tas gan nenozīmē, ka cilvēkus tiešām izvietos teltīs. Nepieciešamības gadījumā par slimnīcu var pārveidot sporta zāli vai lielu halli. Piemēram, ja krīze būs Stradiņa slimnīcā līdz oktobra beigām par lauka hospitālu pārveidos jaunā A korpusa plašo slēgto iekšpagalmu jeb ātriju. Tā izdotos rast vietu 250 Covid slimniekiem, jeb divas reizes lielākam pacientu skaitam nekā slimnīca var uzņemt pašlaik. Par to Aija Kīnca. Lauka hospitālis nenozīmē brezenta telti pļavas vidū. Šeit Stradiņos Covid sāsinājuma gadījumā plānots par Covid slimnīcu pārvērst visu jauno A korpusu. Šeit ātrijā iespējams izvietot pietiekamu daudzumu gultu un tā sadalīt ar starpsienām. Iespēja plašo telpu pārvērst par palātām paredzēta jau celtniecības laikā. Pirmā stāva grīdā iebūvēta skābekļa padeve, savukārt sienās ir īpašas nišas, kurās var iestiprināt starp sienas. Tā ir mūsu modernākā vieta, tur ir pieejams visas modernākās tehnoloģijas, modernākās iespējas, arī skābekļa padeves iespējas, kas Covid pacientiem ir vitāli svarīgas. Līdz ar to mēs savus plānus ārkārtas situācijā balstam uz mūsu jauno infrastruktūru. Šonedēļ A korpusā jau izveidota jauna intensīvās terapijas nodaļa Covid slimniekiem. Tāpat tuvinieki vairs nevar apmeklēt slimnīcā esošos pacientus. Tas ļauts tikai īpašos gadījumos, piemēram, atvadoties no mirstoša cilvēka. Slimnīcā izsludināts augstākais mobilitātes līmenis un daudzi mediķi savas nodaļas nomainījuši pret Covid nodaļām. Mēs plānojam šos soļus, lai situācija risinātu līdz oktobra beigām, un mēs prognozējam, ka oktobra beigās mūsu slimnīcā būs nepieciešams aptuveni 250 gultas Covid pacientu ārstēšanai. Šobrīd mums ir 116. Atgādināšu, ka Lauvas tiesu visu Covid pacientu uzņem Rīgas Austrumu slimnīca, kur Covid nodaļas izvietotas gan Latvijas infektoloģijas centrā, gan Gaiļezerā, gan tuberkulozes un plaušu slimību centrā Upeslejās. Tāpat Covid nodaļas izvietotas arī slimnīcās citās Latvijas pilsētās. Aija Kīnca, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.